Kad Liepājā jūlija beigās sagruva notekūdeņu rezervuārs un jūrā ieplūda neattīrīti notekūdeņi, Lietuvas plašsaziņas līdzekļos bijusi dažāda informācija par notikušo. Daļa turistu no Lietuvas, kur atpūtās Kurzemes piekrastē, aizbrauca atpakaļ uz dzimteni, bet vēl citi atcēla iepriekš plānotās naktsmīņu rezervācijas. Turpina Arguts Pakalns no TV Kurzeme. Jau nākamajā dienā pēc tam, kad Liepājas attīrīšanas iekārtu teritorijā sagrūva notekūdeņu priekšattīrīšanas rezervuārs, vairākos Lietuvas medijos parādījās ļoti pārspīlētas publikācijas. Šī ir viena no daudzajām publikācijām Lietuvas medijos. Tajos izskanēja arī tādi nepatiesi fakti, ka 100 km radiusā nedrīkst ne tikai peldēties, bet arī dzert krāna ūdeni un iet dušā. Lielāks satraukums valdīja patiesībā Rucavas pusē, Papē no lietuviešu turistiem un no uzņēmējiem, jo viņiem likās, ka viss ir slikti. Un tad, paskatoties tos Lietuvas mēdījus, sapratu, kāpēc viss ir slikti, jo tie Lietuvas mēdī bija sacēluši īstenībā tādu pamatīgu vētru, jo tie virsraksti bija tādi, ka nebrauciet vispār tūmā pa iekrastei. Turisma biznesā strādājošie atzīst, ka kaimiņu valsts mediju rīcība ar pārspīlētas informācijas izplatīšanas palīdzību atvilinot savus tautiešus atpakaļ uz Lietuvas kurortiem nav bijusi korekta. Tā teikt, klikšķu mednieki, man tā liekas, pametā idejas un konkurenti arī nesnauž. Jā, viņi paķēra šo notikumu, uztaisīja vēl lielāku notikumu, jā, un tas tieši atsaucās uz Lietuvas publiku. Jā, Lietuvas publika mums reāli nokrita apgrozījums no lietuviešu turistiem. Tas, ko man ziņoja naktsmītņu īpašnieku un vadītāji, bija, ka rezervāciju atcelšanas procentuālais apmērs bija par 18% lielāks nekā tas bija ierasti šajā laika periodā. Liepājas gadījums bija ļoti svaks. Lietuvieši pazuda uz pusotru nedēļu apmēram pilnībā no kempinga. Lietuvieši ļoti daudz man esošie klienti zvanīja, Lien, kā tev tur iet? Vai tev kaut kas tur mētājās krastā, vai smird, sūtīja bildes, ka viss ir kārtībā un nostrādāja fantastiski vienkārši. Divas nedēļas lietuviešu nebija. Laikapstākļi, protams, arī dara savu, ir šokāk. Tomēr ilgtermiņā šis notikums Latvijas turisma jomu neietekmēšot, uzskata nozares asociācijas vadītājs. Raugoties tādā makro līmenī, tas tiešām ir bijis lokāla rakstura starpgadījums, protams, nepatīkams varbūt vietējiem, protams, radīja daudz dažādus jautājumus, bet nekādā veidā nevaram apgalvot, ka tas ir iedragājis vai bojājis Latvijas turismu tēlu, Kurzemes tēlu vai Liepājas kā turismu galamērķa tēlu. Liepājas viesnīcu darbu šis notikums ietekmēja atšķirīgi. Pāris no tām, kuru klienti ir no Rietuma Eiropas un citiem kontinentiem, šīs starpgadījuma sekas nesot izjutušas vispār. Savukārt tajās, kurās apmetas pārsvarā kaimiņu valsts Lietuvas iedzīvotāji, apgrozījums jūlija nogalē esot krities vairāk nekā par piektdaļu. Arguts Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurze.